Šodien divu dienu vizītē Latvijā ieradusies Ukrainas pirmā lēdija Olena Zelenska, lai starptautiskā konferencē meklētu veidus, kā atgūt Krievijas nolaupītos ukraiņu bērnus atpakaļ dzimtenē. Latgalē kādā viensētā uzieta metamfetamīna laboratorija, un tā bija piesaistījusi ķīmiķi no ārvalstīm un līdz šim paspējusi saražot preci ap 500 000 eiro vērtībā. Policija strādā tieši vērtētīgi tieši uz tiem lieliem ražotājiem, tiem lieliem apjomiem, lai mazinātu to piedāvājumu. Kā izglābt dzīvnieku, kurš atstāts bezpalīdzīgā stāvoklī, ja īpašnieks nav sasniedzams vai nevēlas sadarboties ar tiesību sargājošām institūcijām? Tad tu zvani pašvaldības policijai, pēc tam tu zvani pārtikas veterinārijām dienestam, valsts policijai, labi, manā gadījumā arī augšām. Trešdiena, 31. Janvāris, labvakar skatītāji, ar šodienas aktualitātēm jūsu uzmanībai RTV ziņas 9. Studijā Gunita Viziņa. Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska sieva Olena Zelenska šodien ieradusies divu dienu vizītē Latvijā. Tās laikā Ukrainas pirmā lēdija tiekas ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču, premjerministri Eviku Siliņu un piedalās starptautiskā konferencē, kuras mērķis ir meklēt veidus, kā atgūt Krievijas nolaupītos ukraiņu bērnus atpakaļ dzimtenē. Par vizīti Rīgā stāsta RTV korespondents Krišjānis Kļaviņš. Krievija uzbruk Ukrainai jau 24. Mēnesi. Krievi spīdzina, slepkavo un izvaro ukraiņus, nolaup arī viņu bērnus. 19546 bērni tika nolaupīti un aizvesti uz Krieviju. Tikai 388 no tiem ir atgriezti atpakaļ Ukrainā. Olenas Zelenskas vizītes Rīgā galvenais mērķis ir stiprināt divpusējo sadarbību starp Latviju un Ukrainu, kā arī starptautiskā konference, kurā jāmeklē jauni veidi starptautisko tiesību laukā, kā atgūt Krievijas nolaupītos ukraiņu bērnus atpakaļ dzimtenē. Es laipni jau Patiesi sirsnīgā atmosfērā Latvijas premjera Evika Siliņa Olenai Zelenskai izrādīja ar Ukrainu saistīto fotogrāfiju kolekciju ministru kabinetā. Yes, Ukrainian children, they come in to my office downstairs and they have some nice gifts from him and they were singing. Olena Zelenska sarunās ar mūsu valsts augstākajām amatpersonām izteica pateicību par Latvijas atbalstu Ukrainai. Olena Zelenska neraksturīgi daudz, salīdzinot ar citu valstu pirmajām lēdijām, piedalās sarunās par palīdzību Ukrainai. Šis ir kara laiks, kurā izšķirs Ukrainas pastāvēšana. Katram ir jādara vairāk. Olena Zelenska Rīgā ieradusies viena. Viņas vīrs Volodimirs tikmēr Kijevā katru dienu pieņem valstī būtiskus lēmumus. Zelenskas kundze svaigs Rīgā ir rūpju mākts, viņa smaida ar lielu piespiešanos. Emocionālā fona radītās sekas nav noslēpjamas. Latvijas palīdzība Ukrainai būs tik ilgi, cik nepieciešams, uzsver mūsu valsts amatpersonas. Latvijas palīdzība Ukrainai mantiskā izteiksmē 22 mēnešu laikā sasniegusi 600 000 000 eiro, bet tautas morālais atbalsts ir neizmērojams. Krišjāns Kļaviņš, Indars Krieviņš, RTV. Šomēnes veikta pēdējo gadu laikā lielākā metamfetamīna izņemšana. Šodien preses konferencē informēja valsts policija. Latgalē kādā viensētā uzieta izveidota metamfetamīna laboratorija, kur bija piesaistīts ķīmiķis no ārzemēm. Atsavināti apmēram 50 kg metamfetamīna, 550 g kokaīna un apmēram 1000 litri prekursoru. Izņemto narkotisko vielu vērtība mīlas līmenī. Ja tad, kad viņi nonāk līdz narkotiesku vielu lietotājiem, varētu sasniegt 500 000 eiro. Jā, tas ir 50 kg, tie ir 50 000 devas. Laboratorijas izveidē bija ieguldīti aptuveni 100 000 eiro, un ražošanai nepieciešamās vielas vestas no Eiropas. Pastāv aizdomas, ka tās vestas no Polijas.
Vienu daļu no ražošanai nepieciešamajām vielām var iegādāties sadzīves preču veikalos. Krimināla process uzsākts pērnā gada nogalē. Valsts policijai saņemot informāciju par personu grupu, kas nodarbojas ar metamfetamīna realizāciju lielos apmēros. Aizdomās par narkotiku izgatavošanu, glabāšanu un realizēšanu aizturētas trīs personas. Meklēšanā izsludinātas vēl divas personas, tostarp persona, kura bija uzaicināta no ārzemēm kā ķīmiķis. Raimonds Krombergs informēja, ka šai personai bija diezgan labs atalgojums, taču tās pavalstniecību neatklāja. Policija strādā tieši uz tiem lieliem ražotājiem, tiem lieliem apjomiem, lai mazinātu to piedāvājumu tirgu. Tie grupējumi organizētie, kas nodarbojas ar šo narko biznesu, viņi noteikti ietekmē šo krimināla situāciju no valstīm. Tas mūsu galvenais uzdevums neutralizēt viņu darbību un maksimāli identificēt viņu tos noziedzīgi iegūtos līdzekļus un konfiscēt. Valsts policija arī informēja, ka citā krimināla procesā janvārī aizturēta vēl viena noziedznieku grupa, no kuras policija atsevinājusi 32 kg marihuānas un 55 g kokaīna. Tāpat atsevinātas automašīnas un skaidra nauda 20 000 eiro apmērā, kas visticamāk iegūta noziedzīgā ceļā. Noziedznieki nodrošināja narkotisko vielu loģistiku no Eiropas, pārdodot tās lielos apmēros personām, kuras iesaistītas mazumtirdzniecībā. Biedrība Zemnieku saima nākamnedēļ visā Latvijā plāno rīkot lauksaimnieku protestus. Tās valdes priekšsēdētājs Juris Lazdiņš informē, ka kopš pagājušā gada novembra lauksaimnieku ārkārtas sapulces, kurā lauksaimnieki iesniedza Zemkopības ministrijai un ministram Armandam Krauzem prasības nozares sakārtošanai, līdz šim ir izpildīta tikai viena. Lazdiņš norāda, ka ministrija ignorē nevalstisko organizāciju aicinājumus tikties, lai apspriestu nozares problēmas un protestu, kuru pirmdien sāks lauksaimnieki dažādos Latvijas reģionos, mērķis ir pievērst uzmanību un rast risinājumus daudziem lauksaimniecības nozares jautājumiem, kas jau ilgstoši netiek risināti birokrātijas dēļ. Lauksaimnieku reģionālie protesti plānoti Saldu, Talsos, Liepājā, Jelgavā, Dobelē, Bauskā, Valmierā, Gulbenē, Limbažos, Daugavpilī, Rēzeknē un Koknesē. Biedrība ir aicinājusi valdību 5 dienu laikā kopš prasību iesniegšanas rast risinājumus nozares problēmām. Pretējā gadījumā tā sola lauksaimnieku protestus izvērst arī Rīgā. Madonas novada domes sēdē šodien deputāti ar 14 balsīm par, vienu pret un vienam deputātam atturoties, nobalsoja par vienota augstā ūdens un kanalizācijas pakalpojumu tarifa ieviešanu visā novada teritorijā. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija tuvākajā laikā lems par vienotā tarifa pamatotību, kas paredz ūdens tarifa paaugstinājumu par aptuveni 50%. RTV ziņās jau stāstījām, ka daļa iedzīvotāju bija pret vienotu tarifu un tā paaugstinājumu, un tika vākti arī paraksti. Tematam seko Krišānis Kļaviņš. Iedzīvotāji pārstāvji, uzzinot par Madonas ūdens plāniem, pagājušajā gadā uzsāka parakstu vākšanas kampaņu, lai dažādās novada teritorijas daļās būtu dalīti ūdens saimniecības tarifi un pieprasīja pārskatīt to plānoto ievērojamo pieaugumu. Kopumā savākti 1923 paraksti. Pēc Madonas novada domes deputātu pieņemtā lēmuma, RTV telefoniski sazinājās ar parakstu vākšanas iniciatori Jevženiju Adamoviču. Viņa norāda, ka ar to nav apmierināta. Vienkārši tas nav pieļaujams, ka viens uzņēmums var pāri visiem pacelties un sev sataisīt algas tādas, bet mums pa to ir jāmaksā, saprotiet, Un ne jau tikai iedzīvotājiem, bet līdz ar to arī visas budžeta organizācijas, kas ir no Madonas novada budžeta, skolas, pansionāti, bērnu dārzi, slimnīcas, viņi visi šo paaugstinājumu lielo, tiks maksāts viņiem. Un kur te viņi ņems? No domes budžeta jādod ir. Papildus. Un to jau tā visa lieta ir. Pašvaldības uzņēmums Madonas ūdens pagājušā gada beigās paziņoja, ka plāno paaugstināt augstā ūdens un kanalizācijas tarifu novadā, tam pieaugot gandrīz uz pusi,
Uzņēmums pamatoja, ka ūdens saimniecības tarifi Madonas novadā nav palielināti kopš 2019. Gada un pašreizējās pakalpojumu ražošanas izmaksas līdz ar inflāciju ievērojami pieaugušas. Madonas ūdens, tāpat kā Madonas pašvaldība, elektrību pērk biržā, ja, un arī sekojam, nu, tiksim, tarifs seko līdz biržas izmaiņām. Un arī pēc metodikas, protams, šis tarifs no 18 elektrības tarifs, kāds bija 18. Gadā, ir pavisam savādāks. Tāpat iedzīvotājus satrauc straujais algu palielinājums uzņēmumā Madonas ūdens. Valdes priekšsēdētājs skaidro, kāpēc algas ir jāpalielina. Vēl izmaksas, par ko iedzīvotājiem ir galvenā bažā. Darba spēka izmaksas, personāla izmaksas, ja salīdzina šos kāpums 50%, 40 līdz 50% kāpums algām, kas ir no 19. Gada tarifu uz šo tarifu, jā, viņš liekas, ka ir liels, bet tas jau parāda tikai to, ka nu, mēs no 19. Gada esam dzīvojuši ar tām algām, kādas bija 19. Gadā. Nevis katru gadu kaut ko mazliet viņu cēluši klāt. Ja mēs katru gadu būtu cēluši pa 10%, 6, 7 līdz 10%, nu, tad tas kāpums nebūtu tik liels. Pēc novada domes lēmuma apstiprināt vienoto ūdens saimniecības tarifu Madonas novadā, tarifu pamatotība turpinās vērtēt sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas pārstāvji. Viņu lēmums varētu būt publiski pieejams martā. Ja tas būs Madonas ūdens iesniegtajam projektam atbilstīgs, jaunais tarifs novada iedzīvotājiem varētu stāties spēkā šī gada aprīlī. Krišjāns Kļaviņš, RTV. Turpinājumā vēl par citām aktualitātēm īsumā. Nebūtu pareizi vainot drošības iestādes par to, ka tās jau pirms daudziem gadiem bargi nevērsās pret prokremlisko aktīvisti europarlamentārieti Tatjanu Ždanoku. Agrāk bija ne tikai citi likuma panti, bet arī citāda attieksme pret sadarbību ar Krieviju. Intervijā laikrakstam Diena izteicies Saeimas juridiskās komisijas priekšādātājs Andrejs Judins. Laikā, kad saskaņā ar mediju publiskoto informāciju Ždanuka sniegusi ziņas Krievijas izlūkdienesta darbiniekiem, Latvijas krimināla likumā pants par spiegošanu jau bija, bet nebija notiesāto tāpēc, ka bija jāpierāda neizpaužamo ziņu nodošana vai vākšana ārvalstu izlūkdienesta uzdevumā. Tieši to daudzos gadījumos bijis neiespējami pierādīt. 2016. Gadā kriminālu likumu palaboja, un tagad tur rakstīts, ka krimināla atbildība pienākas par neizpaužamu ziņu nelikumīgu vākšanu nolūkā tās nodot vai to nodošanu ārvalstī vai ārvalsts organizācijai tieši vai ar citas personas starpniecību vai par citu ziņu nelikumīgu vākšanu vai nodošanu ārvalsts izlūkdienestam tā uzdevumā tieši vai ar citas personas starpniecību. Pabeigt izmeklēšana krimināla procesā pret kādu liepājnieku par mēģinājumu pavest netiklībā mazgadīgu meiteni, kā arī par mēģinājumu pamudināt viņu iesaistīties pornogrāfiska rakstura materiāla izgatavošanā. Valsts policijā pagājušā gadā tika uzsākts krimināla process pret kādu vīrieti par intīma rakstura saraksti ar mazgadīgu personu. Izmeklēšanā noskaidrots, ka vīrietis ar meiteni iepazinies sociālajā vietnē draugiem LV un turpinot saraksti lietotnē WhatsApp piedāvāja uzsākt intīmas attiecības. Sarakstē viņš bērnam izskaidrojis, kā tas notiek un ko viņš ar meiteni paredzējis darīt, kā arī pieprasīja nofotografēt dzimumu orgānus un nosūtīt šo fotogrāfiju viņam. Vīrietis līdz šim nebija nonācis policijas redzeslokā. Viņš tika aizturēts un viņam uz izmeklēšanas laiku piemērots ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis. Pērn Latvijā vidējais interneta lietotāju skaits no visām platformām mēnesī bija 1,5 miljonus, liecina starptautiskā interneta pētījuma un tehnoloģiju uzņēmuma Gemius apkopotie dati. Vidēji nedaudz vairāk kā 1 miljons lietotāju interneta pārlūkošanai izmantojuši datorus, bet vēl nedaudz vairāk mobilās ierīces, viedtālruņus un planšetu datorus. Aptuveni 52% visu interneta lietotāju pērn bija sievietes, bet 48% vīrieši. Salīdzinot ar 2022. Gadu, visstraujāk pieaudzis lietotāju skaits vecuma grupā no 55 līdz 74 gadiem. Apmeklējumā no mobilajām ierīcēm, mobiliem telefoniem un planšetu datoriem skaitliski lielākā lietotāju grupa arī ir gados vecākie lietotāji. Pieaugumu uzrādījusi arī jaunākā vecuma grupa lietotāji no 7 līdz 14 gadiem. Pērn Latvijā miruši 27175 cilvēki, bet jaundzimušo bērnu skaits samazinājies līdz 14326. Tieslietu ministrijas apkopotā informācija liecina, ka pērn samazinājies arī noslēgto laulību skaits.
Dzimtsarakstu departaments pagājušā gadā reģistrējis tautības ierakstu maiņu 94 cilvēkiem, kas ir nedaudz mazāk nekā gadu iepriekš. No dzimtsarakstu departamenta reģistrētiem datiem izriet, ka visvairāk personas atteikušās no krievu tautības ieraksta pasē, mainot to uz tautības ierakstu, kas ir citām personām dzimtā. 31 persona mainīja tautības ierakstu uz latvietis vai latviete, 10 personas mainīja tautību uz ukrainis, vēl personas mainījušas tautības ierakstus uz ebrejs, polis, armēnis, lietuvietis, lībietis, krievs, vācietis. Bet pērn jaundzimušajiem tika reģistrēti neparasti vārdi, piemēram Artemīda, Dakota, Neve, Talla, Vlasta, Lavi, Miesasargs, Vests, Mils, Ville, Kairo, Rubins. Tāpat jaundzimušajiem ir doti divi vārdi – Arabella, Vētra, Anna, Ziema, Bronza, Evelīna, Pērkons, Pēteris, Varis, Vītis un Konrāds, Lācis. Atsaucoties Ukrainas aizstāvju lūgumam biedrība Tavi draugi sadarbībā ar Latvijas pastu un biedrību Mēs iecevai pagarina labdarības akciju adījumi Ukrainas atbalstam līdz 29. Februārim. Iedzīvotāji aicināt adīt visa veida un dažādu izmēru cimdus, šalles, cepurus un zeķes pieaugušajiem un ziedot adījumus Ukrainas aizstāvjiem, nogādājot tos jebkurā pasta nodaļā vai nododot Latvijas pasta pakumātos bez papildu samaksas. No 1. Novembra līdz šim ir saziedots aptuveni 150 kg adījumu, kas ir sašķiroti un jau nogādāti Ukrainā. RTV ziņās stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Valmieras olimpiskajā centrā šodien norisinājās sporta diena Lauz robežas un vienlaikus tika atklāts Valmieras sporta festivāls. Jelgavas ledus skulptūru festivāla jubilejas reizē 32 tēlnieki ledū atveido pasaules dārgumus. Dzīvnieku aizsardzības likums nosaka, ka cietsirdīga attieksme pret dzīvnieku vai nerūpēšanās par to ir administratīvi sodāma. Bet nelikumīga iekļūšana privāta īpašumā pat ar viscēlākajiem nodomiem ir krimināla likuma pārkāpums. Kā izglābt dzīvnieku, kurš atstāts bezpalīdzīgā stāvoklī, ja īpašnieks nav sasniedzams vai nevēlas sadarboties ar tiesību sargājošām institūcijām vai pārtikas veterināro dienestu, nepārkāpjot likumu? Skaidroja Sandra Leitāne. Tā, Feliks. Tas ir Fēliks, kurš jau vairāk nekā nedēļu atrodas dzīvnieku patversmē. Patversmes vadītāja RTV stāsta, ka uzstādīto diagnožu esot daudz un atlapšana vēl būs ilga. Viņš ļoti pacietīgi uz visu reaģē. Viņš ir ļoti mīļš, ļoti runātīgs, ļoti komunikables. Tas arī īstenībā ir tas, kas izglāba viņa dzīvību, jo kaimiņi pietiksēja tieši tā iemesla dēļ, ka skaits sēž logā un bļauj. Ceļš no dzīvokļa, kurā Fēliks pamests viens bez ūdens un barības līdz dzīvnieku patversmē, ilga gandrīz nedēļu. Izglābt kaķi izdevies tikai pateicoties gan dzīvokļa kaimiņu, gan patversmes vadītājas personīgiem kontaktiem pieredzei un uzņēmībai, jo privāti īpašums likumā ir neaizskarams, bet dzīvnieks pielīdzināts nedzīvam priekšmetam. Tāds aburtais loks, kur tu ej, juridiski, ja tev tīri, tad ar juridiski oficiāli, tā teikt, korekti. Tad tu zvani pašvaldības policijai, pēc tam tu zvani pārtikas veterinārijām dienestam, valsts policijai, labi, manā gadījumā arī augšām, bet tu ej papli. Un tas dzīvnieks tur tā arī sēž iekšā. Viņš joprojām atrodas bezpalīdzīgā stāvoklī. Pārtikas veterinārijā dienestā skaidro, ka redzot cietsirdīgu attieksmi pret dzīvniekiem vai iesprostot slolojumu dzīvniekus, par kuriem ilgstoši neviens nerūpējas, jāziņo pašvaldības policijai. Jāpapilst, ka lai arī no 2024. Gada pašvaldības policijai jābūt visos novados, realitātē tā nav. Turklāt pašvaldības policistu skaits iespējas un darba laiks novados atšķiras. Jebkurā gadījumā arī pārtikas veterinārajām dienestam un arī pašvaldības policijai nav tiesība ieiet privāti īpašumā tajās telpās, kas nav publiski pieejamas. Vispirms jau mēs mēģinām sazināties ar šo īpašuma īpašnieku, Jā, un iespējams, kad arī ar dzīvnieku īpašnieku, ja tas ir iespējams, kad mums tiek nodrošināta šī pieeja šim dzīvnieku turēšanas vietai. Ja tas nav iespējams, tad šādās vietās mēs varam iekļūt, saņemot vai nu tiesnešu vai prokuroru atļauju. Pagājušajā gadā uz iesniegumu par iespējamiem labturības pārkāpumiem pamata pārtikas veterinārais dienests veicis gandrīz 2000 pārbaudes. Vairums gadījumos īpašnieki neatsakoties sadarboties, saņemt tiesnešu vai prokuroru atļauju gan nesot tik vienkārši.
Protams, lai mēs šādas atļaujas saņemtu, mums ir jāiesniedz tiešām pierādījumi tam, ka tur dzīvnieki vairs nevar attikt atstāti un kad ir jārīkojās nekavējoties. Mēs esam šādas atļaujas saņēmuši, lai tiktu šādos dzīvokļos. Kā raksts, ka komentārā skaidro valsts policija tiesības iekļūt privātīpašumā atsevišķos gadījumos esot, bet dzīvnieku glābšana esot pašvaldības policijas kompetence. Runājot par iekļūšanu īpašumā darbojas tiesības, kuras paredz likuma par policiju 12. Panta 16. Punkts, ka jebkurā diennakts laikā iekļūt nedzīvojamās telpās un zemes gabala teritorijā var tad, kad ir apdraudāta personu un sabiedrības drošība, kas aprakstīts šajā likumā. Jebkurā citā gadījumā iekļūšana dzīvojamās un citās telpās ir pieļaujama tikai ar tiesneša lēmumu vai prokurora piekrišanu konkrētu darbību veikšanai. Birokrātiskais loks ir noslēdzies. Jāpiebilst, ka dzīvnieku atstāšana bezpalīdzīgā stāvoklī ir administratīva sodāma, bet par nelikumīgu iekļūšanu privātīpašumā arī, lai izglābtu no nāves kaķi vai suni, tiks ierosināts krimināla process. Un kamēr vien dzīvnieks juridiski netiks pielīdzināts dzīvai būtnei, situācija visticamāk būtiski nemainīsies. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šodien Valmieras olimpiskajā centrā norisinājās sporta diena Lauz robežas, un vienlaikus tika atklāts Valmieras sporta festivāls, kas notiks visu februāri. Šāds pasākums Valmierā būs pirmo reizi, un tā laikā ikvienam būs iespēja iesaistīties sev interesējošās aktivitātēs, kas notiks Valmieras olimpiskā centra apsaimniekotajās teritorijās. Plašāk stāsta Toms Kaufmanis. Atklājot Valmieras sporta festivālu, šodien valmieriešiem un citiem interesantiem bija iespēja iepazīt ratiņtenisu. Šī sporta veida treneri un dibinātāja Latvijā Terēza Stenslava stāsta, ka mūsu valstī ratiņtenis ir 12 gadus. Tā kā tas ir samērā jauns sporta veids, iespējams daudz cilvēku par tādu vēl nezin, vai arī vienkārši baidās izmēģināt savas spējas. Šobrīd treniņi ratiņtenisā notiek Rīgā. Tieši tāpēc ir nepieciešams popularizēt šo sporta veidu, lai tas kļūtu atpazīstamāks. Pārsvarā notiek Rīgā Jūrmalā, bet tāpēc mēs arī šodien ieradāmies uz Valmieru, kas bija ļoti atsaucīgi un ar prieku mūs pieņēma. Un tā ir doma paplašināt ratiņu tenisu visā Latvijā pa reģioniem. Un, jo, piemēram, ir ļoti grūti cilvēkiem no Daugavpils vai no Valmieras atbraukt uz Jūrmalu, un tas pirmkārt ir ļoti dārgi un kaut vai tīri ceļa ziņā un ilgi. Tā kā, ja katrā reģionā būtu kāds treners, kas būtu gatavs strādāt ar cilvēkiem ratiņkrāslā, tas noteikti mums atvērtu cits horizonts. Ratiņtenisista Diana Nikiforova, kura šobrīd pasaules rangā ieņem 57. Vietu un ir kļuvis par Latvijas un Baltijas čempionu, dalās pieredzē un pārdomās par mērķiem. Tie, kā jau daudziem sportistiem, ir visaugstākiem. Bērnu jauniešu parasporta apvienība piedāvāja izmēģināt, sāku braukt uz turnīriem, iedvesmoties. Pēc tam, pēc diviem gadiem kļuvusi Latvijas izlasē un sāku trenēties Stenslavas tenisa skolā. Šogad gan tuvākajā nākotnē, protams, vislielākais mērķis ir tikt uz paralimpiskām spēlēm. Ceru, ka tas būs arī šogad. Un arī šogad būs arī komandas čempionāta kvalifikācija Eirozona notiks šeit, Latvijā. Valmieras olimpiskā centra valdes priekšsēdētājs Ardis Jansons norāda, ka Valmierā ir viss nepieciešamais, lai arī šeit tie, kur to vēlas, varētu nākt un izmēģināt savu varēšanu ratiņtenisā. Viss, kas ir nepieciešams, interesi no cilvēkiem. Ja būs kaut vai divi, kas to vēlās, tad arī šāds, teiksim, ka sporta veids šeit būs. Ja būs, kas grib to, teiksim, darīt, vienmēr būs laukums. Kā jau šodien, kad ir viss, teiksim, pieejams, nu, var nākt un spēlēt. Sporta festivālā Valmierā, kas norisināsies visu februāru, varēs iepazīt un nodarboties ar vēl daudziem citiem sporta veidiem, kā arī būs iespēja uzklausīt pieredzes stāstus no pašmāju sportistiem. Valmieras olimpiskā centra valdes priekšsēdētājs Ardis Jansons stāst, ka doma par šādu festivālu radās apmeklējot sadarbības partnerus Klaipēdā. Tad arī tika noskatīta ideja par to, ka arī Valmierā varētu notikt šāds pasākums, kur ikvienam cilvēkam būtu iespēja izmēģināt spēkus sev interesējošā sporta veidā. Tas ir sākums, un es ceru, ka tas ir sākums kaut kam lielam. Ir doma, ka šis festivāls notiks ik gadu. Mēs aicināsim katru gadu arvien jaunus sporta veidus tam klāt,
Un jā, tas būs kaut kas liels. Un vēlreiz gribu tikai uzsvērt to, ka uz šo festivālu mēs jau īpaši aicinām tos, kas vēl tikai domā sākt aktīvi, nodarboties ar sportu. Un tā būs ņem tāda forša iespēja, tiksim, izmēģināt šo visu, kas mums jau šeit ir. Sporta festivāla laikā visas aktivitātes būs bez maksas, taču iedzīvotājiem uz nodarbībām iepriekšā piesakās. Toms Kaufmans, Nemats Musikovskis, RE TV. Bet no sportiskām aktivitātēm ziņu noslēgumā dodamies uz Jelgavu, kur jau ceturtdaļu gadsimtu janvāra beigās vai februāra sākumā ledus kluči pārvēršas mākslas darbos. 25 gados izveidotas vairāk nekā 1060 ledus skulptūras. Jubilejas reizē 32 mākslinieki no 11 valstīm ledus klučus pārvērš pasaules dārgumos. Kā top darbi, devās skatīt Sandra Leitāne. Pirmie ledus svētki Jelgavā notika jau 1937. Gadā. Tajos gan netika būvētas ledus skulptūras. Līdz brīdim, kad Jelgavā mākslinieki veidoja pirmos mākslas darbus no ledus, bija jāgaida vēl 61 gads. Staigājot Rīgā, Ķīpsalas izstāžu zālē, Baltic Food izstāžu laikā, ievēroju tādu jauku plāču ledus firmas stendu, kurā bija eksponēts no ledus veidots ledus lādes. Radās šī ideja veidot ledus kultūras sēkus Jelgavā. Šogad ledus stelnieki Jelgavā darbojas jau 25. Reizi. Šajos gados izveidotas vairāk nekā 1060 skulptūras. Viena no ilgadējām festivāla dalībniecēm Agnese Rudzīte Kirilova RTV stāsta, ka darbs ar ledu esot kaut kas maģisks, kas pievelk, ievelk un neatlaiž. Pirmo reizi es atceros, protams, man bija milzīga panika, jo es vispār neko nesapratu, kas kā ir jādara, un es staigāju apkārt un lielām acīm skatījos, kādas meistardarbs vispār ieties, ja man pat nebija instrumenti normāli. Un tad tas bija tāds, vau, var arī tā, var tā, un šeit nekas nesanāk, protams. Bet jāsaka, ka darbi tā vispār gadu laikā kopumā, kas festivālā, tas lieciens ir nenormāli liels, jo salīdzinot ar kā agrāk taisīja, un kā tagad mākslinieks strādā, ir ļoti, ļoti tā kvalitāte augus un daudz interesantāk, gan idejiski, gan tehnoloģiski ir, pilnīgi cits stāsts ir. Festivāla jubilējas reizē 32 telnieki no 11 valstīm 80 tonnas ledus pārvērš pasaules dārgumos. Kādam tā ir dabas aizsardzība un lielajā ledus? Skluci jau redzams pērtiķi apveic, bet Katalonijas mākslinieki no ledus izkaļ un izslīpē savu nacionālo dārgumu, gaudi, arhitektūru un karnevālu masku. Savukārt Brazīļi savā darbā uzsver cilvēka iekšējo skaistumu. Tas nāk no tavas būtības. Dārgums ir tava dvēsele, nevis ārējais materiālais. Arī Igaunijas un Ukrainas mākslinieku apvienotajā komandā par dārgumu tiek uzskatīts cilvēcisks sajūts, kas ledu atveidots kā fotonegatīvi. Mūsu ieskatā viens no galvenajiem dārgumiem ir mīlestība. Mūsu izpildījumā tā ir mīlestība starp vīrieti un sievieti, kuri tuvinās viens otram. Mākslinieku ieceras gan ierobežo laika apstākļi, neraugoties to, ka darbs notiek teltīs un gatavās detaļas kārtīgi iepakotas plēvēs, visi RTV uzrunātie telnieki teica, ka sīk detaļu gandrīz nebūšot. Tie, kuri festivālā piedalās vairāk kārtīgi, jau zina, ka pārmērīgs siltums vai augstums ledus festivāla laikā Jelgavā jau kļuvis par tradīciju. Tāpēc tas tiekot ņemts vērā jau veidojot skices. Jubilejas festivāla darba skatītāju vērtējumam tiks nodoti piektdienas vakarā. Un ledus meistari cer, ka neraugoties to, ka ledus skulptūrām nepieciešamo -5 līdz -10 grādu vietā sinaptiķi soli no +5 līdz +9 grādiem pēc Celsija, tie vismaz dažas dienas iepazīstinās ar pasaules dārgumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RE TV. Ar to arī izskan šī vakara ziņas. Latvijas notikumiem varat sekot arī interneta portālā retv.lv, tūdaļu laika prognoze, bet pēc tam sarunu ciklā 3 kvadrātā Mārtiņš Vilsons tiksies ar 3 paaudžu arhitektūras mākslas pārstāvjiem. Patīkamu skatīšanos, visu labu! Me
Meža enerģija. Uzticams un certificēts meža apsaimniekotājs un vadošais šķeldas ražotājs. Jaudīga enerģija nākotnei. Naktī būs mākoņains laiks, daudzviet gaidāmi nelieli nokrišņi. Nakts sākumā valsts austrumu daļā saglabāsies migla. Pūtīs brāzmains rietumu dienvidu rietumu vēžu brāzmās no 12 līdz 17 metriem sekundē, Kurzemē līdz pat 22 metriem sekundē. Minimālā gaisa temperatūra 0 plus 3 grādi. Rīt dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, brīžiem gaidāmi nokrišņi. Maksimālā gaisa temperatūra plus 1 plus 3 grādi. Turpmākajās dienās debesis skaidrosies un dienās spīdēs saule. Tomēr piekdienas vakarā Kurzemi sasniegs nokrišņu zona un naktī uz sestdienu snigs un līs visā Latvijā. Ar mērenu rietumu vēju sestdien ieplūdīs silts gaiss. Kurzemē un Zemgalē termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 8 grādiem. Svētdien gaisa temperatūra nepārsniegs plus 1 plus 7 grādus, daudzviet gaidāms lietus un slaps sniegs, pūtīs brāzmains rietumu vējš. Nedēļas nogalē naktīs vidējā gaisa temperatūra mīnus 2 plus 5 grādi. Meža enerģija. Uzticams un certificēts meža apsaimniekotājs un vadošais šķeldas ražotājs. Jaudīga enerģija nākotnei.